Šabat šalom visiem klātesošiem vēlreiz un arī tiem, kas vēlāk klausīsies, lai šabat miers aiziet uz visiem, lai mums katru dienu būtu šis miers. Bet tomēr, kā jūs ziniet un pasaulē šobrīd, nu tāda miera nav. Tādēļ mazlietiņa īsi tā es tāds. Bet vispirms, kungs, vēl tāda tā īsa lūkšana sūt mūsu gudrības atklāsmes garu, lai mēs izprastu visu to, ko tu mums atkal šodien vēlies pasacīt, un lai es to arī varētu to pasacīt. Un arī, ja kādam ir kādi jautājumi, tad arī uzdot šos jautājumus, un lai ir iespējams vairāk un dziļāk iepazīt tevi, tavu vārdu un personu vārdu. Un visu, ko tas nozīmē. Ja šo vārdā, tādā vārdā. Amen. Tātad par šo mieru, kā es tā iesāku mazlietiņu no ziņām, teiksim, uz Izraēlu, uz šo brīdi, tagad šīs beidzamās dienas ir izšautas pie 900 raķitēm. Es saprotu, 900. Tas ir, protams, viena daļa tur ir pavisam tās paštaisītās mazās, kas pat ir nogalinājuši pašus palestīniešus, jo nav aizlidojuši līdz turienei, bet nokrituši pie robežas viņa teritorijā, ir daudzas nokrituši. Un Izraels tika jau arī apvainots, ka viņi nogalinājuši tur mierīgos iedzīvotājus, bet viņi visi fiksējuši un norāda tās raķetes, kas tur pat nokrīt pie viņiem. Viņu pašu raķetes nogalina pašu savējos. Tā kā arī tāds ir. Un šis Žiļieznī kupola, tātad dzels kupols, ja, tas, kas ir šī pretraķieša aizsardzības sistēma, tā tās mazākās raķetes visas notver tās, kas tur ir tās paštaisītās, bet viņiem ir arī tāds, nu, kādā veidā viņas tur ievestas, tas to, nu, mēs nezinu, bet arī Irānas raķetes un tādas lielās raķetes, kuras jau velk uz var uz Jeruzalem šalājiem izšaut un tādā veidā, nu, viņiem ir tās aizsardzības sistēmas, ja. Es jau kādreiz esmu to tā sacījis, bet tas tāds vēlreiz var atkārtot tā, kad kādreiz mums bija šeit Tors stundas, ar Aleksi arī, un šeit Liepājā es dzirdu šo sirēnu. Kas nozīmē šī sirēna, kad jāiet uz patvēršanu. Nu, Aleksi saka, nu, man tagad jūs laikam dzirdat, man jāpārtrauc. Jāpārtrauc un jāiet, nu, uz patversmi vai kaut kur, nu, arī citreiz viņu mājās, vidū koridorā ir tās mājas, kad ir koridorā, ir treptelpā, jo tur tad ir priekšā vismaz tās, nu, dzīvokļi un viss, un tur pat kādu brīdu pastāv. Pēc kādas minūtes, varbūt mazliet ilgāk, Aleks pieslēdzās atkal un tādiem vārdiem. Čuda jevrejskai tehniki žiļiezni kupolis bil raketu. Un turpin no tās vietas, kur Tors stundā mēs bijām palikuši. Tas ir tāds, tas ir vienkārši jau liekas tā, tik tā pierasts pie tās apšaudes, kad jā, viņš saka, jā, tīri saka, nav nevienā
nevienā cietušā nav. Ja kā nav? Man meita vispār bail, meitai baili dušā iet. Ja nu tajā brīdī atskan sirē, līdz patversmei ir jānonāk vismaz 3 minūtes. Viss. Nu kā, tu pliks kries? Nu, tāpēc arī šajās, nu, tāpēc es tos ziņas tāds īsumā, ir rakstīts 35 cietušie, ja? Cietušie tas ir citi no šķembām, citi ir vienkārši, nu, kas saka, psiholoģiski traumu, psiholoģiski traumu, cits ir tikai skrienot uz patversni, jau kaut ko pamežģījis vai kaut kas arī, nu, un viena sieviete ir bojā gājusi. Tur ir raķieta tieši dzīvoklī iekšā iešaula. Tā tad ir, ko es jau pieminēju, šis dzels kupols, ja? Tas ir, un vēl ir otrs. Tam ir, es precīzi tagad šobrīd nepateikšu, cik, teiksim, maksāja. Nu, ja, ja to rēķināt naudā, ja, cik maksā tur vien tā raķieta, ko izšauja tas dzels kupols. Es neminēšu, tāpēc negribu sameloties, bet šeit ir tāds otrs, ir, kas jau ir tālākām raķitēm. Un tas ir Dāvida Linga. Es domāju, ka no Bībeles jūs zin to stāstu, kur Dāvids Goliātu uzvarēja, ielika akmeni Lingā un Dāvidam papīru. Un viss. Tas ir Goliātam papīru. Kā sāk jūt jau un nogāzās Goliāts. Un tāpēc tagad ir arī tāds otrs sistēma, ir šis Dāvida Linga. Kelā David ivritā. Un tā jau ir tāda aizsardzības sistēma, kas tādām nu, nopietnām raķetēm, kas tiek jau šaut, kā teiksim, Irānas raķetes, kas no turienes, no, tas, kas ir no 70 līdz 300 km, kas jau velk tās raķetes var izšaut. Un tās ir nu jā, nu, un šitā tādu raķetu vienu izšaut, vienu raķeti jau miljonus dolāru maksā. Tas jau nav vairs tādu. Bet, kā saka, arī tie, nu, speciālisti, teiksim, Izrēlā un vēl, kad tas atmaksājas. Jo tāda raķeta nodarītu lielāku postu, vēl, nu, prusi un nerei, ja vēl rēķinot vēl cilvēku dzīvības un visu pār, jo te nereiķinot nemaz tikai materiālo. Jo tās jau ir tāds nopietnas raķetes. Un šajā sakarā es tādu no sākuma tādā veidā es pateicu, un pēc tam salīdzināsim par to, kas mūsu šīs dienas tors stundā ir rakstīts, jā. Bet no sākuma, tā kā šodien mēs beidzam trešo no šie grāmatu vai ikra, mazliet no, vispirms no otrās, no Behukotai. Tas jums nav tur vārnīcā, tur nav, tur tas nav, es tikai daržs. Bet faktiski es to es arī pateikšu, ja? Bet pirms tam es šai vietā es nepaskatījos, kurā vietā tur ir tas, vai tur ir tā atstarp, bet droši vien, ka tai vietā ir atstarp. Tad ar ko beidz šī iepriekšējā nodaļa, ko mēs apskatīsim Behar, tas ir kalnā. Bet viņi beidzas ar to, tā kā Latviešu valodas bībulē, nedariniet sev elkus vai izgrieztus tēlus, neceliet sev piemiņas akmeņus. Arī savā zemē neceliet iezīmētas piemiņas akmeņus, lai to priekšā liektos līdz zemē. Jo es esmu tas kungs jūsu dievs,
turiet manus šabatus un bīstieties man svēto vietu. Es esmu tas kungs. Tad ar to beidzas tā iepriekšējā nodaļa. Un nākošā, tātad behukotai, manos likumos, tas jau ir trešais pants, ja? Ja jūs manos likumos staigāst un mans baušļus turēsit un tos pildīsit, ir tad ceturtais, tad es jums došu lietu savā laikā un zemi izdos savu ražu un koku nesīs savus augļus. Un kulšanas laiks sniegsies līdz vīnogu novākšanas laikam un vīnogu novākšanas laiks sniegsies līdz sējas laikam. Un jūs bagātīgi ēdīsit savu maizi un dzīvosit droši savā zemē. Un es došu zemē mieru, ka jūs gulēsit bez briesmām. Nu, tālāk es nelasīšu, es vienkārši šos, tāpēc arī tās ziņas mazliet pieminēju, kad šeit ir šie apsolījumi, kad kas būs. Bet reizē pie tā mēs arī vēl varam paskatīties, vai šie, kā tas attiec tieši uz to, ka vai gulēsit mierā, vai pirms tam kādam laikam ir jābūt tādam, ka nebūs šis miers. Jo kāpēc tad ir, teiksim, vajadzīgs izlasīsim tātad Cahārijas vai Zehārija precīzāk būtu Zehārija 12. Nodaļā tur ir tādas vieta tāda aprakstīts, ja teiksim šis ir tā kunga vārda. 12. Nodaļa ir spriedums par Izraelu. Tā saka tas kungs, kas izstieps debesis pār pasaulē, kas licis pamatu zemē un kas radīs cilvēku. Kā viņa garu? Redzies, gribu darīt Jerušalaim par apreibinātāju dzērienu, kā uz visām tautām, kas ap Jerušalaim dzīvo un Jūda Hudam pienāk savu kārtu, kad aplenks Jerušalaim. Un notiks tanī dienā es darīšu Jerušalaim par smagu akmeni visām tautām. Visi, kas lūkos to pacelt, sagriezīs sevi uz tā. Bet pret pilsētu, kad pret pilsētu sapulcēsies visas pasaules tautas. Nu, tas ir tāds pravietojums, kas es daudz reiz par to domāju, kad sāks atkal šie kāri un kā saka, kā gudrie saka, vispirms tas Gog būs karš ar Gogu Magogu, cits no kādiem sludinātājiem mesiāniskajiem norāda, kas tas ir Maskava, no Maskava nāk. Tad, kad Krievijas federācijas armija bija Sīrijā, tad jau likās, viņi jau turpat ir. Ir jau. Tas karš var jau kurā brīdī sākties, un tur jau bija tāds ļoti saspīlēts ties stāvokļi. Bet tas vēl nenotika. Nu, tagad arī par šīm ziņām. Ja, kā es tagad nolasīju, ja būs, turēsit mans baušis, dzīvosit, gulēsit mierā. Bet par šo visu, kad jānotiek arī šim ir, kas Zehārijas grāmatā rakstīts, ja? Tas ir šajā 12. Nodaļā, ja? 12.8. Tur to visu vajadzētu lasīt, ja? Bet tagad mēs mazlietiņ to pārtrauksim. Tanī dienā tas kungs pasargās Jerušalaim iedzīvotājus.
ka viss nespēcīgākais viņu starpā būs tai dienā kā Dāvids, un Dāvida nams būs kā Dievs. Nu, šeit varbūt vajag kaut kā, kā tā kunga eņģels viņa priekšā. Kurš pants? Zekārijas 12. 12.8. Dāvida nams būs kā Dievs. Nē, nu tas arī var, var būt, ja, kā ka Elohim, jo Elohim, Dievs Tora apzīmē gan tiesnešus, gan, kas saka, visu augsto, ja, gan arī, kas saka, parasto cilvēku, arī, teiksim. Es teicu, jo to Ješo teica, vai tad nav sacīts jūs rakstos, ja? Nē, nu jūs rakstos tas ir varbūt pieklīts klāt, bet rakstos, rakstus nevar atcelt. Jūs esat Dievi. Atem Elohim, tas ir 82. psalmā. Tas ir tā kā, bet šeit ir tas, kā Dāvids, nu, nu šobrīd, jā, nu ir, ir tie, protams, Izraels pretriecienus dod un iznīcina šos, nu, vai tas kaut ko dod, ja tikai tos vadoņus kādus likvidē, tos teroristus, kā es sauc viņus, tos teroristu vadoņus. Cik zinu, šobrīd 6 jau viņi nolikvidējuši. Un tur ir nāk vietā nākošais. Bet par šo, kā Dāvids, vis, visnespēcīgākais, kā Dāvids būs. Iespējams, ka tas arī par šo laiku ir. Bet turpinājumā jau ir mums jau ļoti tu, tā rakstvieta. Un tanī dienā, Bajom Hahu, tas vienmēr nozīmē uz Mašiah laikiem. Kā, un notiks 9. Un notiks tanī dienā, es meklēšu iznīcināt visas tautas, kas devuši cīņā pret Jerušalaimu. Nu, ja tā paskatās devušās cīņā, daudz ir šie annot visādas rezolūcijas, kas nosoda Izraelu un visu, un daudz būtu vēl bijušas, ja, teiksim, Amerikas Savienotās valsts nebūtu uzlikuši savu veto. Tātad viņiem ir tiesības, šito mēs veto un visu. Citi jau ir, ir izstrādājuši, jā. Tātad iznīcināt visas tautas. Nu. Bet par Dāvida namu un Jerušalaimu iedzīvumus izlīdz žēlstības lūkšanas garu. Tie raudzīsies uz viņu, ko tie sadūruši, un laimenās par viņu, kā laimenā par vienīgo dēlu, un būs par viņu noskumuši un sēros, kā skumst par savu pirmdzimto. Tātad tanī dienā Jerušalaim būs tik liels sēras, kā citkārt sēras bija pie Hadad Rimonas Megidas līdzinā. Nu šeit tomēr lasīsim tālāk. Un zem vaiminās ik viena cilts par sevi, Dāvida nam cilts par sevi un viņa sievas atsevišķi. Nātan nam cilts par sevi un viņa sievas atsevišķi. Levī nam cilts par sevi un viņa sievas atsevišķi. Un atkal tā tālāk. Un arī viss pārējās cilts, katrs cilts par sevi un viņu sievas atsevišķi. Tātad šeit arī ir šis sadalījums, tātad arī vīri un sievas ir atsevišķi. Tātad, teiksim, tāpat kā pie šī rietuma sienas vai raudu mūra, ko sauc, kur ir šī starpsiena pa vidu, starp. Tur ir sievu daļa, tur ir vīru daļa. Un nevar tur tā sajaukties, ja. Un tieši tāpēc arī šos ziņas es tā pieminēju, lai mēs tagad paskatītos, kā
tas ir par šo baušļu ievērošanu vai neievērošanu. Vai tāpēc tiek sūtīts, jo nekas jau neviens jau nevar sacīt to, ka kaut kas notiktu bez tā kunga ziņas. Vai tas šīs tautas ceļās tieši tāpēc, lai būtu kā mēģinātu pacelt šo akmeni, ar kuru sagriezties. Tas ir tāds pārdomām, bet tagad iesim mazliet atpakaļ un šeit arī būs ko pārdomāt, jo arī ir šie, nu, kā teikt, par zemes likumiem jau, kā zemi jāapstrādā. Un tagad mēs iesim pie šī behāra, kā teikt, atpakaļ, pie Tora Stundas behāra, 25. nodaļa no 1. panta. Un pēc tam, kad tad iepriekšējā nodaļās mēs lasījām, ka Tora izklāstīja tēmu par Koganu svētumu, tātad svētums, svēts tas ir atdalīts, un atdalītiem laikiem, tas ir svētku laikiem, svētajām sapulcēm, tā pāriet pie vietas atdalības, Erets Izraels. Jo ejot caur laiku, cilvēks satieks ar telpu. Izprast dievišķo telpas atdalītību ir daudz grūtāku nekā cilvēku un laikus atdalītību. Tātad atdalītība tas ir arī svētumu, jā. Ja? Nu šis ir komentārs no Tora Micjona. Jo telpa ir iedobžota un materiāla. Izraela tautas uzdevums ir ejot savu laiku, tas ir vēsturi, satikt vietu Erec Izraela. Vai satikt, vai sasniegt. Tādēļ iziešana no trimdas ir pāriešana no laika kategorijas uz vietas kategoriju. Arī kāds reiz tāds, kāds šis Laitmans teica, te, nu, tas vēl, nezinu, viņš saka, es jau neesmu nekāds pravietis, ja es negribu te pravietot. Viņš teica, būs liela migrācija. Arī, nu, tāda vēl nav notikusi, kaut gan Izrēlā. Daudzi brauks prom, daudzi brauks uz Izrēlu. Būs, kas, kā viņš teica, kam ir punktiņš sirdī, kam ir točka v sirdze, punktiņš sirdī, tas šeit brauks uz šeit un paliks te, un, jo tā ir tā vieta, kur Dievs izredzējis, kur tas kungs izredzējis savai tautai. Un viss, un tie, kam nav šis punktiņš sirdī, tie brauks prom. Tā kā reiz, bet tātad vienmēr tas tā jau gribas atgādināt arī tas viens mesiāniskais tā stāstīt. Nu, tam nav svarīgi, kāds viņam uzvārds bija. Vekslērs laikam, viņš arī diktors, tur televīzijā vēl nebija. Viņš teica, kādreiz bija Napoleons. Napoleons teica ebrejiem, brauc uz savu zemi. Attaisīja robežu. Nu, es aptuveni atstāstu, viņš teica, brauciet, še kas aizbraucis, neviens, nulli. Ja tur tas krievolodā labāk tas skan. Začem žiķ v pustiņe, jezli možno žiķ v Parīžē. Tad kādai dzīvot tuksnesī, ja var dzīvot Parīzē. Tad kamēr varēja dzīvot, nedzīvoja. Tagad Parīzē dzīvot, nu, it kā var, nekas tā kā
Nav dzirdēts, ka būtu tur ebreju vajāšanas. Nu, es nezinu, varbūt, kad ir ar to, labi, es pa to nespriedīsim, ja? Bet te ir kāds rabīns raksts tāds, šī tors stundai to Behāra kalnā. Ir tāda virsrakstu pielicis, aiz dabas likumiem ieraudzīt visu augsto. Lai labāk izprast komentārā sacīto, pirms tam aplūkosim dažu vārdu nozīmi un sakarību, jo tālāk būs no viņa komentārs. Ivritā vārda dereha teva nozīmē dabīgā ceļā. Teva, tas ir teva. Tas ir daba, ja. Un derech Elohim, dievu ceļš. Un ja salīdzinu šo gematriju, nu tad ar skaitlisko nozīmi saskaita, ja. Hateva un Elohim, tad nonāk pie vienādu iznākumu. Tad daba, Elohim, un vienmēr, ja ir, kā gudrie saka, ja ir šis gematrija vienāda, tad tas kaut ko jau nozīmē. Tur ir kāda sakarība. Bet tā kā šī sakarība ir arī, bet tad ir jautājums, vai vienalga pa kādu ceļu ejam. Nu, dažas rakstvietas no grāmatas jaunā derība, kur minēt šie vārdi. Vispirms rakstvieta par dabīgo ceļu. Otrā Pētera, vispār jā, to vajag lasīt mazliet kontekstā. Otrā Kēfas, tā es teiktu, jā. Otrā Kēfa, 7.27. Nu. Divi septiņi. Viņš izglāba taisno latu, kam bezdievju netiklā dzīvu sagādāja ciešanas, jo taisnais, kas dzīvoja viņu vidū, mocījās savā taisnajā dvēselē dienu no dienas, redzēdams un dzirdēdams viņu negāntos darbus. Tā tas kungs prot izglābt divbīgos no kārdinājuma, bet netaisnus paturēt mokām soda dienā. Sevišķi tos, kas seko miesas kārībās, kas viņus apgāna un nicina augsto varu, pārdroši pārgalvi. Tie nebīsts no godības eņģeļiem, bet zaimotos, kamēr eņģeļi, kaut gan tie ir stiprumā un spēkā lielāk, nenosod viņus tos zaimodam tā kunga priekšā. Viņi kā neprātīgi dzīvnieki, kas pēc savas dabas, ja ivritā tur ir, kas dabīgā ceļā, še badereha teva, kas pēc savas dabas radīt satveršanai nokaušanai, tāpat kā šie ies bojā, tāpēc, ka tie zaimo to, ko tie nepazīst. Nu, tātad šeit jau ir runa par tādiem tīri, nu, zaimotājiem, kas, jā, tur Dievu nav un vēl tā tālāk, viss tā es domāju. Tagad turpināsim par Dievu ceļu. Tātad šis būtu it kā dabīgais ceļš, bet, nu, kā bet, es saku, bet, teiksim, manuprāt, bez šī dabīgā ceļa nevar nonākt arī pie Dieva ceļa. Ja es skatos uz sevi, es tomēr, nu jā, nu Dievu es nezaimoju. Tā, bet, nu jā, nu viņš ir vai nav, nu kas man kā daļa, tā varētu teikt, kādreiz bija. Omī tā tur teica, jā, kādreiz kādu omīti, ka vajag palasīt bībeli vai kas, nu taču neko nedarīja, neko nelasīja.
tagad Dievu ceļš. Tie griezās pie viņa ar šādu jautājumu. Mācītāji, mēs zinām, ka tu runā un māc pareizi. Un negrib iztapt cilvēkiem, bet pēc patiesības māci Dieva ceļu. Et derech Elohim. Tātad tas ir Lūkas 20:21. Tad es vēl no apustuļu darbiem. Bet 18:24-26, bet Efesā nonāca kāds jūs vārdā apols, dzīves Aleksandrietis, izglītots vīrus, labs rakstu pazinējis. Tas bija mācīts tā kunga ceļā. Un degdams garā runāja un rūpīgi mācīja par iešo, kaut gan pazina tikai Johanam pagrēmu. Tad viņš jau pat iešo nebija redzējis, ja, bet viņš māca par viņu. Un viņš sāk sludināt sinagogā. Viņi dzirdējuši Priskilu un Akivu, viņi aicināja pie sevs un viņām vēl skaidrāk izstāstīja Dieva ceļu. Aderech ha Elohim, tas atkal ivritā tulkojumi. Un šeit ir tas uzmanība, ka jāpievērš mācīs tā kunga ceļā. Mantvērt, šeit jau viss ir labi saprotams, lai iet pa tā kunga ceļ, tā valdnieka ceļ, Dieva ceļ, labi jāzina rakst, vai kā ir šo saku. Ir rakstīts praviešos, un tie visi būs Dievu mācīti. Tik viens, kas tēvu ir dzirdējis, un no viņa mācījies, nāk pie manis. Nu, šeit es tomēr arī atkārtošu, varbūt jau atkārtošu vairākas reizes, no kuriems tad viņš sacīja to, jo oriģinālā tur ir mazliet citādāk vārdi šī. Ko iešo atkārtoja to 54:13 iešā jāvū. Un visi tavi dēli tā kunga mācīt, limudei, kas ir mācīt, apmācīt, pieredināt, ka Jeremijas 2:24 ir rakstīts savais ēzili pieredināt pie tuksnešu. Apmācītie, pieredinātie, piereduši pie mācības. Un ne tik vien klausās, bet arī visi dzirdēto izpildu. Nu, es teiktu, šobrīd nu vismaz cenšas izpildīt. Kas nav mācījies tēva mācību, Toru nevar pa Dievu ceļu atnākt pie šo. Sālēm man pamācībās sacīts, ka Tori ir dzīvības ceļš. Jo bauslis ir svets un Tora gaisma un dzīvības ceļš. Tātad turpinām iet pa, ja šo tēvu mācības, Toras ceļu, tā kunga ceļu, Dievu ceļu, dzīvības ceļu, kas ir arī, ja šo, kā viņš saka, es esmu ceļš patiesību un dzīvību. Neviens netiek pie tēvu, kā vien caur mani. Tātad mērķis ir tikt pie tēvu. Nu, redziet, tik daudz. Vēl jau var turpināt, ja, bet iesim tagad pie Toras, tātad galvenais ir, vai arī tos, teiksim, ja, tikt pie tēvu un šo nu, pieņemt, atzīt, ja šo, tad viņš, kā rakstīts, vēl atkal turpat iesais, ja, viņa grēks nesīs uz sevis. Mēs nu daudzreiz esam apsprieduši arī šo tekstu šeit pšat līmenī, bet tagad varbūt mazliet dziļāk. Pirms tam vēl ko nozīmē vārds šmita. Šmita, tas ir atlaide. Katrs 7 gadus pēdējā gadā, kā rakstīts, 7 gadu beigās veids atlaidi. Tas ir šmita. Tas jau ir no 15:1. Nu, turpināsim ar šī rabīnu komentāriem un varbūt maniem papildinājumiem vēl. Ja zinām, ka Toras teksts sadalīts ir atstarpēm,
Tās ir kā savu veidu tēmas sadalījums sīkākās tēmās. Šajā nodaļā pēc 7. panta seko 9 burtu atstarpi. Un tagad teksts turpinās. Gudrie saka, ka šādu sadalījumu šeit saņēma no tā kunga. Nu, un lasam burtiskākā tulkojumā. Ja? Tad vai ikri 25.1 un runāja tas kungs uz Mošē, Sinai kalnā sakot, runā uz Izraela dēliem un sacīstiem, kad jūs nonāksiet tanī zemē, vai var arī valstī iztulkot kā citu hārec, kuru es dodu jums, un atpūtīsies tā zeme šabatā tam kungam. 6 gadus apsēja savu tīrumu, 6 gadus apgrieza savu vīna dārzu un ievāca tā ražu. Bet 7. Gadā šabats būs zemē. Šabats tam kungam savu tīrumu neapsēja un savu vīna dārzu neapgriez. Tātad no pirmā acu skatiena var likties, ka te ir runa par lauksaimniecības likumiem. Tomēr tā tas nav. Šmita likumiem nav nekāda sakara ar agrāro zinātni. Nu, par to mēs arī pārliecināsimies. Ir zināms, ka zemi, ja to nepārtraukt lieto, noved pie ražu samazināšanās. Tādēļ iesaka zemē dot atpūtu. Neapsēt to gadu no gada, bet darīt to ar pārtraukumiem. Gudrs lauksaimnieks nekad neapsēja visu zemi. Viņš noteikti kā daļa atstās atmatā. Tāda atpūtusies zemi nākošajā gadā dos ražu ar dubultotu spēku. Un tad pārbaudīsim, vai šim nosacījumam atbilst likumu par 7. Gadu, Šmita gadu likumu. Ja? Torā rakstīts 6 gadus apsēja savu tīrumu, 6 gadus bez pārtraukumu. Par šo laiku zemē būtu jānoplicinās un auglība jāsamizinās. Bet pēc 5 gadu nepārtrauktas eksploatācijas lauks nav spējīgs nodemonstrēt pat, ja, savu labāko sniegumu, kur nu vēl dot rekordu lielu ražu. Taču Tora maz kur balstās uz zemkopības kanoniem un agrāro zinātni. Ne jau tie, tai ir svarīgi, bet radītāju vārdi. Visaugstais spēja visiem lauksaimniecību. Pēc pretē visiem lauksaimniecības likumiem apsola tātad 25.21. Un es pavēlēšu savai svētībai nākt, ja, priekš jums 6. Gadā un taisīs tā to savu ražu uz 3 gadiem. Tas ir man tā, tas ir jau te uz beigām, ja? Tas ir tāds interesants tā apšojas. Svētība taisīs. Man tād par to ir šoreiz tāds jautājums arī radās, kā tas ir svētība taisīs ražu. Nevis zeme dos, bet svētība taisīs to ražu. Pēc 5 gadu nepārtrauktas eksploatācijas, noplicināt zemi. Pēc visaugstā un Toras apsolījumiem 6. Gadā dot 3-kāršu ražu. Lai ebrejiem, kas ievēro Šmita likumus, būtu ko ēst līdz 9. Gadam, jo tikai 9. Gadā varēs iegūt pilnvērtīgu ražu. Tad Šmita baušlis par 7. Šabata gadu mums māca, ka ne spēks un ne mūsu roku pareizā darbošanās nes bagātīgi ražu, bet to dod visu augstās svētība. 40 gadus ejot laikā, kā te ejot pārgājienos pa tuksnes, Izraela dēla personīgi pārliecinājās, ka radītāja vara ir virs dabas likumiem, ka pārvalde pār dabīgo notiek brīnuma veidā. Bet cilvēks, viņš dzīvos no visa tā, kas nāk no radītāja mutes. Kad Izraels iegāja ierēc Izraelā, visaugstais arvien vairāk sāk slēpties aiz dabas likumiem.
kā dēļ, lai mēs viņu meklētu? Lai iemācītos meklēt un sameklēt. Tādēļ, lai saprastu, ka raža nav atkarīga no agronoma un ne no kolhoza valdīšanas, vadīšanas, ja, bet no visaugstās svētības. Tagad mēs esam spējīgi atbildēt uz vēl vienu svarīgu jautājumu. Kādēļ mums pirms ēšanas pienākas izteikt svētību? Kādēļ bez svētības nekas nedrīkst nonākt mutē? Lai iemācītu mūs, ēdiens neizveidojas pats no sevis, bet radītājs izveidojas mūsu pasauli no nekā. Devis svētību laukiem, dārziem un vīnogojiem. Pateicoties viņam, tiem jaudzē ēdienas visiem radījumiem, kas apdzīvo pasauli. Nu, tas būtu komentāri beigas, un es par šo slēpšanos mazliet vien tādu līdzību, arī, ko ebreji saka tas, lai tā vieglāk izprast. Nu, kādam rabīnam ir dēls, jā, un šis, tur, šis dēls spēlējās, nu, spēlējas rotaļājas, kā varētu teikt, ar citiem bērniem, Un, kā mēs latviešu valodā saka, nu pliņķī, spēlē pliņķīt vai paslēps. Varbūt viss nemaz nezin to vārdu pliņķīts, ko nozīmē. Bet tas paslēpē, spēlē paslēps. Tāds bija mūsu nītas pusē, tā teica, spēlēsim pliņķīt. tas bija daudz nezin no tās puses arī tāds vārds, tāpēc saka, spēlē paslēps. Un pēc kāda laika šie tur puikas spēlējušies, rotaļājušies ilgi, viens tas rabīna puika pārskļiem mājās, raud, kā saka, krokodaļa asarā. Rabīns saka, kas te notika? Saka, es paslēpos, tik labi bija paslēpies. Un gaidīju, ka man atradīs, es domāju, man neatrod. Ka man nevar atrast, ka es tik labi esmu paslēpies. Bet pēc tam, nu man apnikas nāca ārā, beidzot. Ar visas puikas aizgājuši mājās, viņi nemaz nemeklēja man. Nu, tas ir tas, tā līdzība par šo, par to kungu, viņš apslēpies aiz dabas likumiem. Un mēs nemeklējam, nu kā, nu es aprakstu savu lauku, labi apmēsloju, tāpēc man tādu tomātu izauga, teiksim, jā. Kāda bija pagājuši gadu. Kā šogad būs, nezinu. Bet, nu es taču darīju. Nu tā varētu domāt. Tāds, kā kādreiz viens teicu šeit. Kaimiņiem, tur dārziņi ar uz, nu pat, tas pagājuši gadu viņš te man stāst. Kaimiņiem prasa, kā tev tāda rabarberi šitādi te izauguši? Man tikai tāda. Šaka, es jūras mēsus, kā brauca mašīna, tur bagažniekā iekrāma mazliet jūras mēsus, nu cik nu var savākts. Un ar tiem mēslo. Nu, tad ir tā. Nu, redz, šeit viss ir dabīgā ceļā. Es samēsloju, nu, man ir. Tāpat arī, teiksim, Ēģiptē, kā teikts, tur visa nīla, ka pārplūda, viņa apūdeņoja laukus un uznesa arī tās dūņas virsū. Un tur samēsloja tos laukus. Nu, taču tas ir mīla, kā Dievs bija Ēģiptiešiem. Viss tas ir apmēslos, samēslos, viss labi aug un apūdeņots tiek. Apūdeņots tur ir, nu, tur es to esmu, tur jau ir mazliet citādāk jāsaka, jāstāst. Tas citā vietā. Bet tagad iesim tālāk par šo te, tātad, Piektais pants. Tātad sešas, sestajā gadā taisīs to blievorāku. Piektais pants. To tavs pašreiz pļauj, nenopļauj. Tas ir pēc domas, kas pēc tavs pļaujas pats iesējies, nenopļauj. Tajā,
Tas jau domāts uz 7. Gadu. Un vīnogas un tavas vīnstīgas nenovāc. Šabata gads būs zemē. Un būs šabats zemē priekš jums, lai ēstu tev un tavam vergam un tavai verdzenei, tavam algādzim un tavam piedzīvotājiem, kas mājo pie tevis. Un tavam lopam un dzīvniekam, kas tavā zemē būs visa, tās raža, lai ēstu. Un saskaitīs sev 7 šabata gadus, 7 gadus, 7 reizes un būs tev šo 7 šabata dienu. Šabatu dienas 9 un 40 gadi. Nu, tas ir precīzi tāds tulkojums. Un pārvedīsi šofara pūšanu 7. Mēnesī, mēneša 10. Dienā, izpērkšanas dienā. Pārvedīs šofaru visā jūsu zemē. Un svētījiet šo atlaidz šo gadu. 50. Gadu pasludinot brīvību zemē visiem tās iedzīvotājiem. Jo vēl jubilei, tas būs jums un atgriezīsies vīrs savā īpašumā, vīrs pie savas ģimenes atgriezīsies. Jo vēl viņš 50. Gadu gads būs priekš jums. Nesējiet un nepļaujiet tā pašsēji un nenovāciet no tā vīnstīgas. Jo jau vēl viņš svēts būs tas jums. No lauka ēdiet tā ražu. Tātad raža būs tie, tas, kas ir no šīs pašsējas, nu, iesējies un tātad atkal ir, kad šajā 7. Gadā neko lai nesēja. Ja mums tā kā latviešu bībelē izlasam, kad gads sāks ar 1. Mēnesi, tad nekas nesanāk. Jo 1. Mēnesī, ja sāks ar 1. Mēnesi, 6. Gadā ir atļauts sēt. Tātad 6. Gadā tu iesēji un tas pāriet uz 7. Gadu. Nu, ko tad darīt? Bet tie rakstīs pašsēji. No. Tātad, ja mēs vienmēr esam tā reizēm neizprotams, ja pirmais mēnesis, nu tad jaunais gads sāks. Tā mēs esam pieraduši domāt. Bet šeit ir, ka šis gada beigas nav rakstīts jaunais gads, ja. Nu, Roša Šanā gan ir tikai Echeļa grāmatā vienā vietā, kā teikt, jaunais gads. Bet tad, kad ir raži ievākt, tad arī ir šis gada beigas, jā. Nu, es teiktu tas vai vairākas reizes, ja to esmu atkārtojis. Kad nav tieši tā kā viena diena, bet tas var praktiski, šīs gada beigas ir. Nu, es tā izprostu, ka viss 7. Mēnesis. Nu, man kāds saka, kur tā paliek pārējiem mēnešu? Jā, mēs, ja paskatāmies, kad tad sēja, piemēram, miežus, jā, kad tad ir šī sēja sākas. Nu, es nezinu, es neesmu, nekur nevarēju sameklēt tur internetā, kur, kad tas sākas. Bet, nu, sameklēju, kad tā miežu veģetācijas laiks tur ir līdz no 60 līdz cik tur 110 dienām, cik bija kaut kur. Tad viņš nākošajā 8. Gadā, kad iesēja, tad viņš sāks. Un tas ir pirms tātad 2-3 mēnešus pirms 1. Mēneša. Jo 1. Mēnesī jāpienas šis pirmais kūlītis. Pirmais veicināmais kūlītis, kur tad arī pienas, kas ir, kā rakstīs rakstos, mēs
par Ješo, ka tas būtu kā pirmais, pirmdzimtais, jā. Un desmitā pantā es atstāju, tulkojumu atstāju vienu tulkojumu variantiem, jubileju, juveju. Te jau kāds uzreiz citreiz piesienās, ja te saka, apsveic jubilejā, jubileju nav, jubileju tikai 50 gadu. Ar, un tur vēl visāds tie, tas jau, lai paliek citādāk, bet jā. Bet šis vārds juveļ, tā citā paskaidrojošā tulkojumā tuveļ, juveļ hu titjē lahem, tas būs mājās atgriešanās gads priekš jums. Juveļ nozīmē atnest, piegādāt, atvest. Tas izsaka darbību, kas paredzētu noteiktu objektu, piemēram, cilvēku nogādāšanai tai vietā, kurā viņam vajadzētu būt. Vai priekšmet piegādāšana personai, kurai uz to ir likumības tiesības. Tas pieder viņam. Tad man te kurjers atvēt. Tad juveļ, viņš man atgriež. Ja es saku jubilei, tam ir pavisam cita nozīme tajā vārdā. Ja es tagad apsveicu tev jubilejā, vai tas ir 10. vai 15. Nu es nu, pat to tik tā izpratu pats komentējot šeit, ko es pierakstīju, ka tas tam ir pavisam cita nozīme. Viņam nav nozīme, kā atgādāt kaut kur mājās vai to, kas pieder. Jā, nu 50. Gads, bet tā ir jau cits. Un vēl par juveļu. Jo jevuļ, to var uzrakstīt arī, izlasīt jevuļ. Tā ir raža, zemes produkts, ko zeme atnes mājās savam īpašniekam. Tātad juveļ burtiski tas, kas atnes, kas atgādā ļaudis un lietas mājās. Atgriež tos vietā, kur tiem pienāks būt. Vai atjauno to kārtību. Tādēļ arī ragu, ar kuru gans sasauc mājās savu ganāmpulku, sauc šofrot hai jovel lim. Tātad jovel šofārs. Nu, šitas mums tāds, man tāds maziņš šofārs ir. Bet es domāju arī, ka avis to dzirdēs, arī tādu mazu šoferu. Ja tā teiksim, nu tās atkal tāda līdzība no dzīves. Tēvs kādreiz brauc ar mopēdi uz darbu, ja, slimnīcā strādē. Viņam vajadzēja tikai te vents jau uz galā būt. Sāk iebraukt vents ielā, cik tas te būtu? Grūti pateikt. Nu vismaz 300 metri, ja? Suns jau lundzināja astu un zināja, ka būs klāt un līdās saimnieki. Liekas, cik te mopēdi nepabrauc garām un viss, bet tur ir kāda niams, kas ir tikai tam aparātam tāda tā skaņa. Un to suns to momentu uztver. Jo es arī tā zinu, es te brauc ar riteņu garām kādai mājai. Bet viņš vairāk riteņu brauc. Kāpēc uz mani reit tas suns? Es nezinu. bet manam ritenim nezinu, ka es tur taču nav nekāds motors nekas, vai tie gultņi kaut kādu tādu trokšņu izdod, kad viņš dzird, tur šitas brauc, bet kāpēc tieši uz mani? Uz citiem? Es nezinu, bet es esmu redzējis, ka tur citi arī brauc garām, nekāda reakcija nav. Varbūt, ka vēl kāds ir bez manas, uz kuru reidiet. Nē, nu, protams, es citreiz redzu, tas suns uz ielas ir saimnieku pavadījumi, bet tad jau viņš ignorē mani.
nekas, bet tur ir viņa teritorija, un es tur kā pa daudz stūbra, es nesaprotu to, to es nezinu, bet tas tāds piemērs, kā tas bija, un jo vēl arī šie šofāri, jo vēl skaņas, kas atskanēja pie Jericho, tātad Jēriks, ja, tā bija pirmā pilsēta, kura Izraela dēliem bija jākar iekaro tajā zemē, kur deva tas kungs. Tika piedāvāts pilsētai padoties vai, ja vēlaties, atgriezties mājās pie likumīgā īpašnieka. Siena sagrūšana bija atbildu šo piedāvājumu. Šajos fragmentos jo vēl nozīmē vairāk nekā tikai rāvu, bet arī signāls, aicinājums mājās. Nu, tātad, atkal, ja es tagad kādu apsveicu jubilejā, tas vienalga, cik gados, tad es varu teikt, es aicinu mājās, ja tā kunga. Tad es pārdomāju par to tād, tas ir pavisam, tāda atziņa man tagad tik ienāca nācijā, jo tas ir, tomēr, tas nav tikai kā 50. Gads. Jā, jo tu, piemēram, 50. Tas jau ir kaut, ir kas vairāk, jā. Bet šo, kāpēc es nedrīkstētu izteikt šo aicinājumu šajā katrā dzimšanas dienā, ko mēs sakam, jā, nu, tur atkal ir problēmas, cits saka, nav dzimšanas diena, tā tev nav dzimšanas diena, tā ir dzimšanas atceres diena. Bet ir jau tā būtība, kas ielikt tajās vārdas. Igadējā Jom Kipura izpirkšanai, kas kā visvarenās dievišķās žēlistības brīnumainā dāvana atvedīs pie personības tikumiskās atzimšanas un dziedinās un stiprinās tās iekšējo un ārējo pasauli. Izrēlam gan iekšēji, gan ārēji jāsasniedz progresu šajā brīvībā un neatkarībā, kur Dievs atkal un atkal dāvā. Tam no jobeļ līdz jobeļ, tik ilgi līdz tas sasniegs ideālu stāvokli. Tad cits tauts tieksies pie Izrēlu, lai no tā uzzinātu par dievišķi iestādītajiem institūtiem. Vienīgi tie var garantēt brīvību, taisnību, un mūžīgi mieru. Šeit bija, nē, vispirms tātad šos te par šo mieru, kas laika beigās būs no Ješajagu 2:2-4. Laika beigās notiks, ka tā kunga nama kalns stāvēs jo stingri savos pamatos un pacelsies pāri visiem kalniem un pakalniem. Un pie tās aplūdīs visas tautas. Un nāks daudzas tautas un sacīs, iesim, kāpsim tā kunga kalnā, Jākavu Dievu namā. Un viņš mums mācīs viņa ceļus, un mēs staigāsim viņa ceļos, jo no Cionas izies mācība Torā. Tore, ja? Un tā kunga vārds no Jerušalaima. Un viņš spriedīs tiesu tautu starpā un tiesās daudzas tautas. Viņi tad pārkaus savus zobenus par lemešiem un savus šķēpus par vīnu dārznieka nažiem. Tautu pret tautu nepacels vairs zobenu un nemācīsies karot. Tātad, kad pienāks tāds laiks, zobens, šodien tie zobeni diezgan smagi ir tādi, tie vairākas tonnas tāds tanks sver, cik tur neiznāk lemešu un šie dārznieki nažijā. Un Jeremijas vēl Jirmijahu, ja, aprakstīt šis jo vēl neievērošanas sekas. Tātad šeit jau tas attiec uz 50. Gadu. Tādēļ tā sacīja tas kungs. Jūs man nepaklausījāt, lai pasludinātu brīvību,
vīrs savam brālim un vīrs savam tuvākajam. Lūk, es jums pasūdinu brīvību, saka tas kungs, zobenam, mērim un badam, un es darīšu jūs par šausmām priekš visām zemes ķēniņu valstīm. Jo kas tad tas bija, jo nepaklausīja, jo es pārīkšu uz 13. Pantu, ja. Šajā jau veļ gadā atgriezīsies vīrs pie tā sava īpašuma, un kad pārdosiet pārdodamā savam tuvākam vai pērkot no savu tuvākā rokas, neapmāniet vīrs savu brāli. Šeit atkal ir tāds ļoti interesants tas no vārds tuvākajam, kā ir ivritā. Le amitehā. Tur ir am vārds. Am, tā ir tauta. Savas tautas. Tas tuvākais ir no savas tautas, ja tā varētu sakt. Tāpēc es arī secinu, daudzās vietās ir kas līdzīgs izsacīts, un no tā ebreji gudri arī, ebreji gudri izsacīja to, kad ebrejs ebrejam ir brālis. Un tas nav. Bet tas samāriet, ka bija šo līdzību par to, kas ir tas tuvākais. Tas ir tātad arī no citas tautas. Jā, tur arī ir, tur jau viņš to pasaka, šeit ir saka par ebreju gudriem, bet tad, ja neņem vērā šo jauno derības grāmatu, ja? Jo tur jau ir, teiksim, kaut vai efeziešiem, manuprāt, tas bija efeziešiem, kad Šauls, kur raksta, viņš, ja šo ir nojaucis, noārdījis mhicu, ja, ivritā tas būtu kā Štarns saka mhica, mhica tā ir šī starpsiena, starp citautiešiem, tas ir, kā teikt, pagāniem un ebrejiem, viņš ir nojaucis, un tagad jūs esat viena tauta, tātad, ja es vēros, es varu ieiet, ja būtu pēc jaunās derības liku tās grāmatas, ja dzīvot, tad es tagad pieņēmu, es esmu ebrejs. Viss. Tas samāriets taču nepieņēma nekādas likumus un tautības mājas. Viņš tikai glāba to mirstošo. Nu jā, nu viņš vēl nepieņēma, bet viņš palīdzēja tam kurš bija pakrits, tur sasists, jā. Viņš palīdzēja, viņš palīdzēja. Viņš nepārgāja nekādā, ne citā tautībā, neko nepieņēma, viņš tikai viņam gāva dzīvību. Samaksāja kopi un tā. Nu, tur atkar, jā, tas ir tāds labs piemērs un arī doma, bet arī te, vai tie, kas, teiksim, sedoli, vai vēl, nu, citi, kas te bija, kas glābi ebrejs. Viņi pārgāja, viņi arī nepārgāja citā ticībā. Viņi tagad ir taisnīgies ar tautām. Jā. Nu jā, bet redzēt, šis kā labi tāda saruna izveida, tas ir, un tur viņi ir pierakstīti taisnīgies ar tautām, jā. Tātad, es tur rabīnā Finkeļam vienreiz uzrakstīt tādu komentāru kaut ko, viņš tur ļoti kritizēja, viņš jau katrā tautā ir taisnīgie, es vienkārši tādu piemēru liku, un viņš tur ļoti nokritizēja visu citus tautas vai kādu, nu nepieminot neko labo, jā, jo es domāju, nē, nu tā nevar, ir, jā, nu tad tas mans komentārs, tad viņi pamudināja pierakstīt, jā, katrā tautā ir šie taisnie, jā. Bet tas jau nav teikts, ka viņi pieņēmuši to ticību, jā. Tas atkal ir. Bet tas ir, jau atkal taču ir rakstīts, kas svētī Izraēlu, to es svētīšu.
kas nolāda, to es nolādēšu. Un tāpat laikā reiz, kad es apmeklēju Luterāņu baznīcu, ja, un izgāju no turienes ārā, es satiku kādu no tiem draudzes vecajiem, ja, kas tur bija. Un es tāds priecīgs stāsts, es esmu pie tiem, mēs svinām tagad Dievu svētkus un tādas. Tu aizgāji pie tiem, viņi taču mūsu Jēzu. Jā, viņu Jēzu.